Labdien, kolēģi! Patiesas prieks jūs visus šeit redzēt Komercbanku asociācijas kreditēšanas indeksa prezentācijas pasākumā. Šeit jautājums, kāpēc atrodamies šeit? Es domāju, daudz no jums, jau redzot arī nelīdz galam iekārtotās telpas, būs sapratuši, kāpēc mēs izvēlējāmies šo kreditēšanas indeksa prezentāciju veikt šeit, vietā, kas ir būvēta pagājušā gada laikā, attīstīta par kredītos ņemtiem līdzekļiem, konkrēti šajā kvartālā no banku kredītos izsniegtiem līdzekļiem ir ieguldīts vairāk nekā 1 miljons eiro, un šādā veidā šie kredītos izsniegtie līdzekļi nes pienesumu ekonomikai, un ceram, ka konkrēti šeit attīstīsies tāds labs dizaina un jaunās ekonomikas kvartāls un arī paplašinās šo kopējo Rīgas interesanto vietu skaitu. Man jāsaka līdz ar to paldies centram par to, ka atvēlēja šīs telpas šī pasākuma novadīšanai. Mēs šodien prezentēsim kreditēšanas indeksa metodoloģiju un rezultātus, un Komercbanka asociācija kreditēšanas komitejas līdzpriekšsēdētāju vadībā, kas ir Kārlis Denēvičs, Seb Banka, Santa Purgaile, Citadeles Banka, Nainars Balcers, kurš šodien nav panelī, bet Svedbankas pārstāvis, diskutējot par to, kā mēs labāk varam skaidrot dažādas norises, dažādas jautājumus, attīstību, kas ietekmē uzņēmēju spēju, privātpersonu spēju un vēlmi aizņemties banku spēju un vēlmi aizņemties. Sapratām, ka mums pašiem ir jāiegulda lielāks darbs šo jautājumu izvērsumā, un tā arī tapa ideja par kreditēšanas indeksa izstrādi. Un šo metodoloģiju un rezultātus prezentēs Kārlis, pēc tam, kad es būšu paveigusi ievadvārdus. Pēc tam sakos ekspertu diskusiju, mēs esam gandarīt, ka šodien mums pievienojas papildus Kārlim un Santai arī Aigars Rastovskis, LTRK prezidents un Olga Latvijas Bankas galvenā ekonomiste. Tātad ceram uz tādu spraigu un viens otru izaicinošu diskusiju. Pēc tam mēs būsim atvērti jautājumiem un diskusijai, un ceram, ka gan šī prezentācija, gan ekspertu diskusija rosinās jums uzdot izaicinošus jautājumus, lai mēs labāk saprastu šo fenomenu kreditēšana. Būtiski, ka mēs šo neplānojam kā vienreizēju pasākumu, tad janvārī mēs sniedzam šo kopējo pārskatu, pavasarī, tad, kad būs pieejami jau arī detalizēti rezultāti par pagājušo gadu, mēs padziļināti pievērsīsimies privātpersonu kreditēšanas tēmai un savukārt rudenī, kas iezīmējas, kāpēc rudens, tāpēc, ka principā vasaras laikā arī visiem lielajiem uzņēmiem noslēdzas finanšu pārskatu iesniegšanas periods, un šī analīze ir pieejama, tad mēs pievērsīsimies uzņēmumu kreditēšanas tēmai. Un ar šo tad arī noslēgšu ievadvārds un došu vārdu Kārlim kreditēšanas indeksa prezentācijai. Paldies! Labrīt visiem! Man nedaudz jāatvainojās, jūs redzēsiet, tas ekrāns tā kā nedaudz dinamiski kustās. Tas ir saistīts ar to, ka jo smagāka krava brauc garām, jo tā kā nu, ir kaut kāds turbulences. Bet man liekas, kreditēšanai ir līdzīgi, jo uzņēmums ir smagāku to kredītu kravu sev uzkrāvis, jo jābūt arī gataviem tā kā, nu, kaut kādām turbulencēm. Un nu, tas ir tas, ko mēs noteikti mēģinājām tajā indeksā arī apskatīt. Un, nu, faktiski indekss ir veidots gan ļoti praktisks, ir, teiksim, nu, praktiķi tie, kas ikdienā nodarbojas ar kreditēšanu tādi kā es un citi, līdzdarbojušies viņa tapšanā, ir arī akadēmisks, teiksim, kaut kāds pienesums bijis, un, nu, mēs esam mēģinājuši noteikti pastīties ļoti plaši uz to lietu. Un tas galvenais mērķis, patiesības sakot, ir, tā kā, nu, ja tā var teikt, detrivializēt tādu pieņēmumu, kad, nu, bankas kaut kādu subjektīvu untumu dēļ nekreditē. Jo, nu, tas ir tas, kas mums ikdienā, tā kā, nu, strādājot kreditēšanā, ļoti sāp tāds apgalvojums. Bankas kaut ko tur ir sadomājušās, un tāpēc viņas nekreditē.
Un, nu, tā patiesība ir noteikti krietni sarežģītāka, jo, nu, kādreiz mums liekas, nu, bankas nekreditē, un tas ir tāpatās kā, nu, es nevienu negribu apvainot, bet tas ir tāpatās kā pīpēt un dzert un aiziet uz slimnīcu un teikt, nu, ko tu man slimnīca nevar iedot veselību, nu, ko tad jūs tiešām, nu, tur nevarat sarūpēt man labu veselību. Un kreditēšana ir tāpatās, ka tas sastāv no abu pušu ļoti rūpīgas mijiedarbības. Ir kaut kāda pacienta atbildība, ir kaut kāda slimnīcas atbildība un ir kaut kādi faktori, teiksim, nu, kuriem kopā mijiedarbojoties tā lieta notiek un tā lieta attīstās. Nu jā, un tas indeks tāpēc sastāv no četrām daļām. Un, nu, atkal tas nav nekas sarežģīts. Es domāju, daudz mācījušies ekonomiku, vienmēr ir pieprasījums un piedāvājums. Un ja tu labi saproti pieprasījumu pusi, ja tu labi saproti piedāvājumu pusi, nu, tad tu lielā mērā arī to ekonomisko procesu esi izpratis. Un, nu, ar kredītiem ir tas pats. Un tad mēs esam tā indeksā vērtējuši Komercbanku spēju kreditēt, nu, cik bankas ir spējīgas un gatavas kreditēt, vai pietiek naudas, tādā vienkāršā valodā sakot, banku vēlmi kreditēt, tad vai ir vēlme bankām to naudu, kas cerams tad ir, nu, dot ekonomikā un stimulēt ekonomiku, aizņēmēju vēlme aizņemties, tas ir tas, ko mēs bieži aizmirstam, kad, nu, kredīti tāpatās kā zāles, viņas mums ir veselīgas un labas līdz kaut kādai devai. Un nav tā, ka, ja teiksim, mums ir tur sāp kakls, tad jo vairāk mēs tagad izdzersim tur antibiotikas, jo mazāk viņš sāpēs. Ir kaut kāda deva, līdz kurai mums ir, nu, saprātīga vēlme viņu ņemt, virs kaut kādas devas, tā kā, nu, mēs iedzīvojamies tādās blaknēs, ka tā pamat problēma patiesība sakot nobāl. Tā kā, nu, tas arī tas, kas jāvērt aizņemē vēlme aizņemties. Un tas pēc krīzes ļoti būtiski mainījās ir Latvijā. Tas ir kaut kas, par ko mēs noteikti diskusijā runāsim. Un aizņēmēja spēja aizņemties. Tad, nu, tas, ka tev ir vēlme aizņemties, kā mums, nu, diemžēl, ļoti skarbi pierādīja 7., 8., 9. Gads, tas, ka tev ir vēlme aizņemties, vēl nenozīmē, ka tev ir ilgtspējīga spēja aizņemties. Un tas arī attiecīgi tiek vērtēts. Nu jā, un tad tādās līdzībās runājot, es domāju, nu, tas ir tā kā slavenajā latviešu filmā par Lenenbergs Emīlu, kurš teica, kad man nav naudas, tad es nevaru dzert cukurūdeni, laikam tā tur bija, un kad man ir naudas, tad es nedrīkstu. Nu, kad tad, lai es dzeru? Nu, ar kreditēšanu arī mums tas aicinājums nebūt kā Lenenbergs Emīliem, netrivializēt to lietu, bet saprast, kad ir jābūt gan naudai, gan tai, teiksim, nu, atļaujai vai spējai tā kā to cukurūdeni dzert. Nu, šeit tas sastāv no četrām sadaļām, un tas ir tas, ko mēs esam vērtējuši. Pārējot jau specifiski pie paša indeksa, tad tas pirmais rādītājs ir banku spēja kreditēt. Tehniski tas būs vienīgās negatīvās ziņas. Mēs redzam, ka banku spēja kreditēt ir nedaudz samazinājusies. Tūlīt paskaidrošu, kāpēc. Un patiesībā sakot, nu, tas iemesls ir tikai viens. Tas, kad naudas apjoms banku sektorā Latvijā tehniski šobrīd samazinās. Vai mūs tas uztrauc ļoti specifiski, teiksim, īstermiņā vai vidējā termiņā attiecībā uz kreditēšanu? Nē, neuztrauc. Jo, patiesībā sakot, nu, tas depozītu apjoms tajās bankās, kuras ir aktīvas kreditēšanā, un mūsu kā rezidentu depozītu apjoms turpina pieaugt. Tur Latvijas ekonomika tiešām ļoti, ļoti sekmīgi un ļoti sabalansēti attīstās. Sarūk nerezidentu depozītu apjoms. Bet, nu, tā kā to bankas sektoru mēs vērtējam kopumā, un ir mums, protams, arī, nu, bankas vēsturiski bijušas, nu, es negribu pieminēt Pareks un Kraibanku kā tāds piemērs, bet, nu, ir kaut kāda, teiksim, tāda, nu, mijiedarbība un ietekme arī no tā, tāpēc, nu, protams, tā plašāk skatoties mēs vērtējam, nu, cik tad ir tā nauda sistēmā. Un, nu, tīri tehniski šobrīd nauda sistēmā nedaudz samazinās. Viena lieta, kas ir ļoti pozitīva, ja pirms krīzes Latvija bija viena no sliktākajām valstīm Eiropā, ja runā par aizdevumu attiecību pret depozītiem, tas ir tas, nu, lielums, ko baņķieri vienmēr vērtē un ko valūtas fonds vienmēr vērtē, cik jūs aizdodat pret to, cik jums ir depozītos. Un veselīgā sabiedrībā, protams, ir labi tā, ka, ja es aizņemos, tad kāds no jums ir nolīdzis depozītu un otrādi, ka mēs veicam to ceļojumu laikā un es tērēju šodien un krāšu rītdien, un šajā telpā ir kāds, kurš tā kā, nu, krāja šodien un tērēs rītdien. Un tad mēs tā kā, nu, viens ar otru vienojamies, banka ir starpnieks un visas tās lietas notiek. Neveselīgi izaugsme parādās tur, kur mums jāmeklē kāds kaut kur kaimiņos, kaut kur no malas, uz tādiem sarežģītākiem nosacījumiem, kurš tad mums aizdos, tāpēc, ka mēs pēkšņi visi esam kopā izdomājuši tērēt. Un, nu, ja tas kredītu attiecība pret depozītiem pirms krīzes, tad, nu, Latvijā bija viena no sliktākajām Eiropā, tie rādītāji bija pie 200%. Tad, nu, uz diviem aizdotajiem latiem tikai viens bija mūsu pašu nopelnīts un viens bija mūsu pašu, pārējais bija kaut kur no malas.
Šobrīd tas rādītājs ir viens no labākajiem Eiropā. Faktiskā sabiedrība mēs esam ļoti nobriedusi un faktiski tiešām neatkarīgi no kaut kādiem ārējiem spēkiem. Tā kā, tādā ziņā tas noteikti liecina par ļoti pozitīvu vidi ilgtermiņā kreditēšanai. Šobrīd tas rādītājs ir, tur dažādi var reiķināt, bet viņš pietuvojies 100%. Tātad tas, kas tiek izsniegts kredītos, ir vienāds ar to, kas ir depozītos Latvijas sabiedrībām. Plus, protams, bankām ir pēc krīzes ļoti liels paškapitāla apjoms jātur, lai mazinātu potenciālās negatīvās sekas nodokļu maksātājiem, atkal no tādiem diviem gadījumiem, ko es negribu minēt vārdā, Pareksas un Kraibanka. Tas arī veido to kopējo masu, kas ir pieejama kreditēšanā. Tas ir ļoti pozitīvs signāls. Kredītņēmēju maksājumu kavējumu īpatsvars. Tas arī ir tas, kas noteikti ietekmē banku spēju kreditēt. Jo vairāk ir nemaksātāji, jo bankai vajag krietni vairāk pretīm turēt kapitālu, un krietni mazāk ir naudas, ko izdot kredītos, un krietni mazāk ir kapitāls, ko vispār turēt. Un šeit ir arī diezgan pozitīvas ziņas. Ja Latvijā tas augstākais līmenis tika sasniegts kaut kur aptuveni 10. Gadā, un mums kavētā īpatsvars bija reizes 3 lielāks kā Igaunijā kaimiņos, tad šobrīd mēs esam atgriezušies nevis Igauņu līmenī, bet mēs esam kaut kur tādā Eiropas vidējā līmenī. Krietni tuvāk Vācijai, tātad negatīvie piemēri Eiropā šobrīd tur ir Itālija, Spānija, Portugāla, Grieķija, tādas valsts. Tā kā Latvija ir atgriezusies tādā labo valstu saimē. Tā kā tās arī ir pozitīvas ziņas. Un, ja mēs skatāmies par banku tā kā vēlmi kreditēt, tad tas, protams, kaut kur ir subjektīvs faktors. Viena tāda lieta, ar ko es gribētu sākt, kas ir tāda objektīvāka, tas ir ēnu ekonomikas īpatsvars Latvijā. Un tur gan jāsaprot, ka tā ir objektīva lieta, kad neviena normāla banka normālā valstī neaizdos ēnu ekonomikas dalībniekiem nesaprotamas naudas, nesaprotamiem mērķiem. Tas ir tas pārmetums, ko nevajadzētu virzīt banka virzienā, un vajadzētu izturēties ar sapratni, ka ja mums Latvijā ir, man liekas, mazāk kā 20% no visiem reģistrētiem uzņēmumiem, kas uzrāda peļņu, tad tas arī ir tas apjoms, tas universs, ar ko bankas var strādāt. Jo uz banku nākotnē ir jābūt divām lietām. Ir jābūt tā kā, tomēr kaut kādiem ienākumiem, spējai atmaksāt, gluži kā jūs kā privātpersona, ja jūs ejat uz banku, banka negrib jums nodarīt pāri un negrib sev nodarīt pāri, skatās, vai jums alga ir lielāka nekā kredīta maksājums, un plus jūs varat tā kā, pārtiku vēl pa vidu nopirkt. Ar uzņēmumiem ir tieši tas pats, ja jums nav peļņa, vai jūs neuzrādat peļņu, jūs strādājat ēnu ekonomikā, jums nav uzkrāts kapitāls nekāds, tad arī tas nav atbildīgi ne pret uzņēmumu, ne pret banku, ne pret sabiedrību aizdot. Tas ir tas salīdzinoši negatīvais rādītājs šajā aspektā, bet mēs ļoti ceram, ka tur Latvija iet pozitīvā virzienā un ka tas to indeksu dzīs uz priekšu. Tad pārējā tad nedaudz subjektīvi arī, teiksim, Komercbanku risku apetīti, kas ir mūsu ekspertu novērtējums, kāds bankām ir, teiksim, biznesa plānā riska apetīti, cik bankas vēlās aizdot, un tur šobrīd ir samērā pozitīvas ziņas. Atteiktu aizdevumu īpatsvars, to ir ļoti grūti nomērīt, bet mēs redzam, ka tas turpina samazināties un paliek mazāks un mazāks. Un tad ir Latvijas bankas aptauja, kur faktiski bankām tiek prasīts, kā mainās kreditēšanas nosacījumi. Vai jūs viņus padarat tā kā vaļīgākus, vai jūs prasat mazāk nodrošinājumu, vairāk, uz kādiem nosacījumiem jūs izsniedzat, kāda ir likme un tā. Un tur arī pamatā pozitīvas ziņas, tāpēc jūs redzat, indeks ir faktiski diezgan smuki uzskrējis debesīs. Banku vēlme kreditēt noteikti palielinās, un tas ir tas, par ko mēs arī noteikti runāsim. Un tālāk, tad kā ir ar aizņēmēju vēlmi aizņemties? Un, ja mēs runājam par aizņēmēju vēlmi aizņemties, tad tas arī tāds ekonomiskā sentimenta jautājums ļoti, ļoti lielā mērā. Un es domāju arī, jūs pats, katrs pats sev varat uzdot jautājumu, kad jūs aizņematies? Jūs aizņematies tad, kad jūs jūtaties labi un pārliecināti par nākotni. Neviens vairumā gadījumu, ja nav tur avantūrists vai kā, neaizņemās jūtoties slikti par nākotni. Ir varbūt kaut kāds tur atsevišķi izņēmumi un piemēri un segmenti, riska kapitāla nozare un tā, bet uz banku jūs ejat tad, ja jūs jūtaties labi un jūs esat pārliecināti par nākotni. Un tas ietekmē aizņēmēju vēlmi noteikti. Un šobrīd mēs redzam, ka Eiropā tie sentimenti indikātori vēsturiskajos maksimumos, Vācijas ekonomika izcīli attīstās, Eiropas, teiksim, ekonomika ļoti labi attīstās, pat salīdzinām ar Amerikas ekonomiku. Mēs esam maz atvērta valsts, kur lielā miedarbība attīstās ar Eiropu, eksportē pamatā uz Eiropu. Tagad skaidrs, ka tas mūs ļoti pozitīvi pavalk uz augšu.
Nu jā, un tad arī tas, nu, ja uzņēmēji pelnu, tas arī ir mērķis, tas arī ir rādītājs, kas ietekmē to vēlmi aizņemties. Jo uzņēmējam labāk iet un vairāk viņš pelna, jo vairāk viņš domā, kā būtu, ja es uzbūvētu otro rūpnīcu. Nu, man viena ir, ļoti labi darbojās, es daudz pelnu, bet nu, uzņēmējs ir uzņēmējs, tāpēc, ka viņam tā kā nekad nav gana. Viņam vienmēr ir neliels izsaukums, viņš vienmēr redz iespēju attīstīties tālāk. Un šis rādītājs arī Latvijā ļoti, ļoti pozitīvi attīstās, un tas arī dzen to aizņēmēju vēlmi aizņemties uz augšu. Un iedzīvotāji īpatsvars, kas apsver iespēju ņemt kredītu, arī palielinās. Par šo rādītāju gan mēs paši, nu, aizkulisēs runājot, spriedām, ka it kā tā vēlme vārdos ir, un viņa tā kā objektīvi arī viņai ir pamats būt, bet darbos viņa iepaliek. Un, nu, mēs ceram, ka tas ir kaut kas, kas nākotnē attīstīsies un notiks, bet šobrīd ciparos tā vēlme realizējās, nu, krietni mazāk nekā mums liktos. Kredīt portfels, nu, joprojām arī pat par veiksmīgo 17. Gadu stāv uz vietas. Un viens no tādiem būtiskākiem izskaidrojumiem, par ko nevajag aizmirst, ir, kad jaunizsniegto kredīta apjoms, nu, ir atguvies un tiešām ir labā un augstā līmenī, bet atkal, ja tā vēlme ir aizņemties un tā kā investēt, ir vēl lielāka vēlme atmaksāt kredītus. Un tas ir tas, ko mēs bankās redzam katru dienu, kad katrs uzņēmējs, katra privātpersona, gandrīz katrs pēc krīzes vēlās kredītus pēc iespējas ātrāk atmaksāt. Un tad mēs ar, nu, lielu sprintu nodarbojamies, kad lai tie jaunizsniegtie kredīti, nu, kaut kā nosedz tos, kas atmaksā. Un, nu, vienkārši tāds piemērs ciparos, kad vidēji hipotekārais kredīts Latvijā tiek atmaksāts kādos, nu, 10 vai 11 gados. Tad vidēji, ja jūs paņemat hipotekāro kredītu uz 20 vai pat 30 gadu atmaksas grafiku, tad mēs redzam, tā uzvedība ir pavisam cita. Neviens neņem kredītu uz 10 gadiem, visi ņem kredītu uz 20 gadiem. Bet vidēji statistiski mēs redzam atmaksāt 10 gados. Tikko parādās kaut kāds algas pielikums vai kaut kā cilvēki mēģina ātrāk tās saistības atmaksāt. Un tur mēs būtiski atšķiramies tajā mentalitātē šobrīd arī no Skandināvijas. Skandināvijā, starp citu, ir, nu, virs pat 50 gadiem hipotekāro kredītu atmaksas grafiki. Tātad, nu, tā nākamā paudze jau atmaksās un mantos to kredītu. Latvijā ir izveidojusies, nu, tāda ļoti, ļoti vāciska mentalitāte, kā mēs sakam. Es nezinu, vai jūs zināt, vācu valodā kredīts kā vārds nozīmē to pašu, ko grēks. Tad, nu, tai viņa mentalitātē ņemt kredītu ir bezmaz grēkot. Nu, tad mums kādreiz liekas, ka Latvijas sabiedrība ir vāciskāka par pašiem vāciešiem, kaut kā tur no tā grēka mēģina atturēties. Nu jā. Un pats pēdējais aizņēmēja spēja aizņemties, nu, šeit tikai uzslavus vārdus var teikt uzņēmējiem, nu, tiešām ļoti labi attīstās Latvijas iekšzemes koprodukts. Iedzīvotāji vidējie ienākumu līmeņi ļoti pozitīvi attīstās. Tad arī, nu, jo jums ir lielāka alga, jo jums ir lielāka spēja aizņemties ar uzņēmumiem tas pats, jo jums ir lielāka tā kā, nu, kapitāla bāze, uzkrātais kapitāls, jo jums ir lielāka spēja aizņemties. Un bezdarba līmenis, nu, valstī arī jau zemāks, viņš ir jau vairāk cilvēku spēja aizņemties. Un mēs droši vien gribam ar pozitīvus vārdus teikt par, nu, vismaz šajā kontekstā, kreditēšanas kontekstā par nodokļu reformu, jo, nu, Latvijai kā jaunai, salīdzinoši jaunai valstī, ļoti bieži kreditēšanā ir izpalicis tas kapitāla, uzkrātā kapitāla apjoms. Ja mēs salīdzinām mūsu uzņēmējus, teiksim, ar uzņēmēju Vācijā vai Zviedrijā vai kaut kur citur, tad tur, teiksim, nu, nav bijis tāds, nu, ekonomiskais transformācijas cikls, kā mums padomju savienībai sabrukot, un līdz ar to uzkrātā kapitāla apjoms bieži ir lielāks. Nu, un Latvijā tas bieži ir izpalicis. Jaunā nodokļu sistēma, režīms, tā kā, nu, tieši sekmēs kapitāla uzkrāšanu uzņēmumu bilancē. Tā kā no tāda kreditēšanas viedokļa tas noteikti pozitīvas ziņas un sekmēs rādītāju tālāku attīstību. Nu jā, un kopumā mēs redzam, kad tas indeks ir grūti pateikt, no kurienes viņš ir sācies, un droši vien jāatzīst, ka, teiksim, ja mēs skatāmies uz to 15. Gadu, tad varbūt tas bija vēl tāds, nu, salīdzinoši tāds pesimistisks periods, tā kā tas sākums, tas bāzes līmenis bija varbūt salīdzinoši zems, bet, nu, tā tendence noteikti visu šitās četras lietas saliekot kopā ir pozitīva un uz attīstību vērsta. Un tie būtiskākie secinājumi, tad nu, vēlreiz mēs droši vien ļoti, ļoti gribam, lai mēs, nu, veidojam tādu nobriedušu diskusiju, kad, nu, lai dejot vajag divas puses. Tur nepietiek ar to, kad viens var dejot, bet negrib, otrs tā kā grib, bet nevar, vai kaut kā tā. Nu, abām pusēm vajag gan spēt dejot, gan varēt dejot. Un kreditēšanā tieši tas pats. Gan individuāli, tad, kad jūs aizņematies visām tām četrām lietām, ir jāsanāk kopā, gan arī sabiedrībā kopumā. Un tā kā tas ir tas, ko mēs vērtējam, un tāpēc, nu, kreditēšanas jomā viens nav darītājs.
Nu jā, un banku vēlme kreditēt strauji auga. Tas ir tas, ko mēs noteikti gribam vērtēt un stāstīt. Atkal ar to piebildi, kad jāuzmanās tajos brīžos, kad tas optimismu līmenis varbūt sāks palikt pārāk liels un jāatcerās tā analoģija ar zālēm, kad nu, tā kreditēšana un vēlme kreditēt ir laba līdz kaut kādam brīdim. Kaut kādā brīdī var riskēt nodarīt pāri. Tad tas, ko es minēju, tā uzņēmēja un privāta persona piesardzība ir acīm redzama pēc krīzes, un mēs nu, ceram, ka ciparos mēs ieraudzīsim to, ko tas indeks parāda, un indeks ļoti bieži vairāk tāda, nu, kas uz priekšu skatās, kad ir izveidojušies apstākļi, lai mēs redzētu kreditēšanas pieaugumu. Nu, mēs ceram, ka tā arī būs, bet atkal nu, mēs nevaram ielīst cilvēku un uzņēmēju galvās un arī negribam ielīst. Tas ir tas jautājums, kurā brīdī viņi varbūt mazāk atmaksās, vairāk aizņemsies, nu, tad mēs arī varēsim redzēt kreditēšanas pieaugumu, ja mēs to tā kā gribam priecāties un to vērot. Valdības uzdevums, nu tad sekmēt ekonomikas attīstību. Pārtikušas valstis veidojās pārtikušas no tā, ka viņas veiksmīgāk kā citas valstis izvairās no krīzēm. Nevis viņas auga 5, 6, 7% gadā, bet viņas veiksmīgāk izvairās no krīzēm. Tas ir tas sniega bumbas efekts. Ja sniega bumbas aplīst tur pēc 50 noripotiem metriem, tad jūs visu sākat no sākuma. Kaut kur Latvijai, demžēl, tā ir bijis, mēs visu droši vien lasījām šonadēļ, ka koprodukts tikai šobrīd ir sasniedzis pirmskrīzes līmeni. Tā kā nu, tā mācība nākotnē droši vien ir, kad ir forši, ja mēs augsim 3, varbūt 4% gadā, bet nu, ja tā sniega bumba nesaplīsīs, tad tā sabiedrība attīstīsies uz priekšu. Un ēnu ekonomikas apkarošana, tiesas sistēmas sakārtošana, tas ir noteikti tas, par ko mēs arī diskutēsim. Labi, man liekas, tas no manas puses viss. Paldies. Paldies, tās, Kārlī. Uzreiz? Jā, nu, protams, tāpēc arī ir interaktīva diskusija. Varbūt es piedāvēju, ka mēs iziesim pirmo riņķi ar to, ar pārējiem panelistiem, ko taču šis kreditēšanas indeks nozīmē, kādas tendences mēs vērojam un ko mēs varam sagaidīt, kādas ir Latvijas tendences, globālās tendences. Un man pat liekas, mums būtu labi sākt ar Olgu kā Latvijas bankas galveno ekonomisti. Un tad secīgi. Labdien. Labdien. Paldies Kārlim par prezentāciju. Man šķiet, ka viņš īsumā principā iezīmē un pastāstīja par visu, ko mēs šodien plānojam apspriest. Runājot par kreditēšanu, jums bija tāds labs jautājums, kāda ir korelācija starp ekonomisko izaugsmi un kreditēšanu. Un man šķiet, tā galvena ziņa vai atziņa, ka diemžēl nekāda. Tā nav tāda, kādu mēs gribētu to redzēt, un principā tā nav tāda, kādi tā jābūtu pēc ekonomikas pamatlikumiem. Jo skaidrs, ka ekonomiska izaugsme un kreditēšana ir apusēji saistītas. Jo no vienas puses mums svarīgi, lai ir labvēlīga, veselīga ekonomikas vīde, lai būtu kaut kāds priekšnosacījums līdzsvaram kreditēšanas pieprasījuma un piedāvājuma. Un šeit, kā arī jau Kārlis minēja, tad man šķiet, nu, problēma nevajadzētu būt, jo ja mēs paskatīsimies uz pasaules ekonomikas un Latvijas ekonomikas sniegumu pagājušajā gadā, tad tā realitāte bija daudz labākā nekā mēs cerējām. Un runājot arī par šo gadu, šķiet, ka pozitīvas tendences saglabāsies un Latvijā tā izaugsme saglabāsies virs 4%. Un svarīgi, ka tā attīstība arī ir vispusīga, nav koncentrēta viena sektorā un aug gan eksports, ko, protams, atbalstā pozitīvā ārējā situācija, gan patēriņš, gan investīcijas. Un tad ir jautājums, kāpēc šis rāmis ir tik pozitīvs, bet kreditēšanas izaugsme ir, nu, tā maigi izsakoties, ļoti, ļoti mērena. Ja? Protams, mēs redzam, ka jaunie kredīti pieauga, bet tie tikai spēj kompensēt, norakstīto un atmaksātu kredītu skaitu. Un mēs dzīvojam ar to pašu kreditportfēli, kas mums bija pirms gada diviem un trim, un arī pašu resursiem. Un ja mēs skatāmies un kreditēšanas un izaugsmes to saikni no otras puses, tad arī jautājums, cik ilgi mēs varēsim dzīvot bez tādas stabīlas kreditēšanas, jo skaidrs, ka ilgtermiņā mums būs nepieciešams finansēt ekonomiku un investīcijas, un protams, mēs visi nedrīkstam aizmirst, ka pēc diviem gadiem beigsies arī kārtējais ES fondu plānošanas periods, un tas ir tāds liels jautājums, par to, kā mēs saglabāsim savu konkurētspēju, ja mums kreditēšana neatgūsies straujāk. Un protams, ja
tur, ko jau arī Kārlis piezīmēja, kad mēs runājam par oficiāliem cipariem, tad mēs redzam, ka viss ir kārtība, bet diemžēl mums ir diezgan liels tas ēnas ekonomikas īpatsvars, tas lielais nezināmais. Un, protams, varbūt tajā sektora arī vislabi, ja, bet man šķiet, tas ir pilnīgi saprotāmi, kā bankas ar šo sektoru nestrādā, un tas ir ļoti liels šķērslis tā kā kreditēšanā. Labi. Es jātāšu tālāk Santai par šīm pašām tendencēm kopumā, ko mēs redzam. Ja mēs kolēģi iezīmē, ka mums ir šī mērene stabilā izaugsme, tad kredīta portfels ir apmēram 14,5 līdz 15 miljārdu apmērā nu, pēdējos trīs gadus. Jaunisniegtie kredīti maisaimniecībām ir tā kaut kur starp 50 līdz 75 miljoniem. Ja mēs skatāmies pagājušo gadu katru mēnesi, tad katru mēnesi tiek izsniegt 50 līdz 75 miljonu privātpersonām. Un uzņēmumu segmentā šī volatilitāte ir lielāka. Gada ietvaros varbūt no 60 līdz decembrī 250 miljonu kopumā izsniegt. Kā tas, tās tendences varētu attīstīties tālāk, Santa? Jā, nu tas, ko mēs esam redzējuši pēdējo gadu laikā, ka pārsvarā ir dominējis iespējams kaut kāda īstermiņa aizņēmuma, ja, un tas ir visai loģiski, ka tas uzņēmē noskaņojums bijis ļoti piesardzīgs pēdējos gados, un vairāk ir strādāts tieši uz šī te īstermiņa kapitāla, jeb apgrozāmo līdzekļu finansēšanas, lai ar to palīdzību palīdzētu uzņēmējiem palielināt savas, teiksim, ražošanas jaudas, darīt vairāk. Šobrīd arī vairāk pētījumu liecina par to, ka uzņēmēji ir sasnieguši maksimāli, jau savas maksimālās kapacitātes, un šobrīd mēs esam pietuvojušies tai robežai, ka nu, nevar vairs izspiest no tās vienas rūpnīcas neko vairāk, ja, jo šobrīd tiešām jau ir maksimums. Un tāpēc mēs redzam, ka šobrīd, un arī tiešām ticam, ka šis gads iezīmēsies ar to, ka tieši uz ilgtermiņa investīcijām un uz ilgtermiņa projektiem šobrīd būs lielāks īpatsvars. Uzņēmēji jau tagad jūtami skatās un, protams, izmanto arī Eiropas struktūrfondu līdzekļus šo te savus attīstības finansēšanā. Un tas vēl, kas ir ļoti svarīgi, ja, ka tomēr, viss ir tā harmoniski. Es gribētu teikt, ka visi šie ekonomikas izaugsmes rādītāji, uzņēmēja noskaņojums, kas ir pētīts jau arī caur vairākiem indeksiem, jau ceturks no ceturkšņa, tagad tiešām rāda, ka ir pareizi šobrīd notiek tas nākamais solis. Un tā kā, ja jūs prasat, ko mēs prognozējam, tad mēs domājam, ka 18. Gads iezīmēsies tieši ar šiem te investīciju projektiem. Dažādās nozarēs, protams, vairāk tajās, kas eksportē šobrīd, ja, jo mēs tiešām redzam, ka eksports pieaug un visi tie tirgi, kur šobrīd mūsu uzņēmē eksportē, ir labvēlīgi noskaņoti. Tāpat mēs redzam, ka atgūstās nekustamo īpašuma nozare, protams, arī pie tā, ka privātpersonām šobrīd ir spēja aizņemties un arī vēlme. To jūt arī nekustamo īpašuma attīstītāji un ir uzsākti vairāki šie te dzīvojamo māju projekti. Un, tā kā redzam, ka tur arī notiek. Bet kas ir ļoti būtiski un ko es redzu, ko uzņēmēji skatās šajās investīcijās, ka tas ir ne tikai varbūt darīt divreiz vairāk vai vairāk, bet kā to darīt vēl efektīvāk. Un šīs visas investīcijas ir tiešām ļoti pārdomātas ar to, ka varbūt tās investējot kaut kādā ļoti specifiskā, vai tā būtu energoefektivitāte, vai kaut kāda jauna tehnoloģija, bet tas palīdz uzņēmumam ne tikai varbūt dubultot, kā saka, izdoto produkciju, ja izražoto produkciju, bet arī to izdarīt ar mazākām izmaksām, ar mazāku energoresursu patēriņu. Ja, tā kā tas ir tāds ļoti pozitīvs iezīmes. Aigar, kāds vērtējums? Mēs runājam par uzņēmējiem, pārstāvot uzņēmējus gan par tendencēm, gan par indeksu, vai tas... Vai redzam, ka šīs tendences pareizi atspoguļojam un ko sagaidīt uzvedībā. Un man liekas, šeit būtiski Santa labi minēja, ka dzinējspēka mums ir eksportējošie uzņēmumi. Ja mēs paskatāmies kopumā, mums tādu Latvijā ir, diemžēl, tikai 7% uzņēmumi, kas nodarbojas ar produktu un pakalpojumu eksportu. Un patiešām šie ir tie, kas spēj no šīs globālās izaugsmes gūt vislielāko atdevi, jo viņi strādā tirgos, kuros šī izaugsme ir. Tā kā dažādi aspekti. Paldies, Sanda, paldies Kārlim par prezentāciju. Jā, nu, no
Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras. Mēs jau vairākus gadus sludinam, jo propagandējam divas lietas – eksportu un produktivitāti. Un abas šīs lietas šeit tik minētas. Arī tikko Santa teica, ka viens virziens, kur augt, ir būvēt otru, trešo rūpnīcu, bet otrs ir tas iekšējā virziena vektors, ja tas ir uzlabot savus procesus, kaut kādu samazināt izdevumus, jo tas ir tieši arī tie produktivitātes virzienā. Mums vidējā produktivitāte, mums, protams, ir daudz izcilu uzņēmumu, bet vidējā produktivitāte ar vidēju Eiropas uzņēmumu ir apmēram uz pusi zemāk, kas nozīmē, ka, ja mēs joprojām vidēji būsim netik produktīvi, tas nozīmē, ka mums ir mazākas iespējas investīt attīstībā, maksāt lielākas algas un tā tālāk tā joprojām. Tas nākamā lieta, LTRK šobrīd ir aptuveni 2500 tiešie biedri, neskaitot biedru skaits ar asociācijām, un labā ziņa ir tāda, ka mums šis te kreditēšanas un finansēšanas jautājums nav dienas kārtībā, tādā ziņā, ka nu, kopumā uzņēmumi attīstās, viņi tiek galā ar lietām, jo ja mums kaut kāda lieta ienāk dienas kārtībā, tad tur ir kaut kāds stress, tas nozīmē, ka nu, tā ir bijis arī ar bankām, protams, Un te arī viena tēze pat uzvedība, es domāju, ka tas tie krīzes laiki ir dažādi dimensija, tās mācības bijuši arī tajā laikā, tās attiecības ar bankām nebija vienkārši, un ar to tas arī viens no iemesliem, tie uzņēmumi, kas tu atcerās, ir ļoti piesardzīgi, labāk ātrāk atdot, tur privātie galvojumi, tur ar atturību, nu tā tālāk tā ir projām. Bet šobrīd kopumā ņemot izejas pozīciju, šobrīd ir ļoti laba. Bet lai bišķiņ iedotu tādu nedaudz kaut kādu plašāku ainu, ko jau Sanda minēja par to pašu eksportu, mēs tiešām liecam galvas priekšā un sakam milzīgi paldies visiem uzņēmumiem, kas eksportē, un tie lieli maleči, un, protams, lielāka daļa uz Eiropu, bet arī cita pasauli. Bet, ja mēs arī šajā punktā kaut vai salīdzināmies Baltijas valstu līmenī, tad Latvijas eksports 17. Gadā, tur, laikam, 11 mēnešos tik skaitīts, ir 10,1 miljārdi, Igaunijai 11,1 miljārdi un Lietuvai 24,1 miljārdi. Tā kā cienītie kolēģi, mums ir ko darīt. Un izejas pozīcija ir laba, tur mentalitāte varbūt visi kārtībā, bet man liekas, ka te ir tas jautājums, lai mēs ilgtermiņā kā sabiedrība augtu, ir jādara viss, lai uzņēmumu būtu fiziski vairāk, lai vairāk cilvēki iesaistītos īpaši jauni cilvēki uzņēmē darbībā, ja, vienkārši vajag lielāku skaitu, jo kaut arī nodokļu nomaksas ziņā nemaldos apmēram 5000 uzņēmumu samaksāt tur 90% nodokļus. Ja, tas nozīmē, ka mums vajag plašāk to. Otra lieta arī no valdības pozīcijas, jā, labā ziņa nodokļu reformā, ko mēs laiku slavējam, ir šis te reinvestētās peļņas stāsts. Mēs ceram, ka tur būs labāka kapitalizācija, spiediens uz ēnu, ekonomika, motivācija nāk tārā tā tālāk. Bet ir virkna lietas, kur nu, jādomā valdība ar tādiem nu, modernākiem risinājumiem. Tas viens ir, lai palielinātu šo uzņēmumu skaitu, ir daudz proaktīvāk jāstrādā arī ārvalstu investīciju piesaistē. Jā, tad vienkārši, lai plašums veidojās lielāks. Caur šīm investīcijām arī daudz mūsu uzņēmēji varēs apkalvot šīs globālās kompānijas kaut kādu pieredzi gūtu produktivitātes virzienā. Nākamā lieta tādas tēmas kā publiskā privātā partnerība, ja, kas ir vispār tur kaut kā sabojāts stāsts, bet mums publiskā sektora pusē ir ļoti daudz liels aktīvu klāsts, un viņš, diemžēl, netiek īpaši izmantots. Vienā pusē mums ir aktīvi, kas guļ pasīvā veidā, ja, un otrā pusē ir uzņēmējs, kuram ir enerģija, ja viņš tā kā gribētu, viņš, protams, nevar viņu kaut kā, un tad savienojot šos spēkus, tad arī tas ir instruments tai skaitā kreditēties. Trešā lieta arī eksporta dimensijā ļoti daudz valstis dara tā, ka publiskais aktīvs kopā ar kaut kādu privāto sektoru laužās ar eksporta tirgos ārā. Tā arī mums iespēja. Tad vienkārši te ir vēl kaudze ļoti moderna instrumenta, kuru palīdzību mēs varam šo te kreditēšanu veicināt, kas otrā solī visai gan uzņēmējiem, gan baņķieriem, gan, protams, visai sabiedrībai dos labumu. Tā kā tas secinājums ir tāds. Šī brīža situācija ir laba, stabila, viņa ir tāda, un, tieksim, tāda labi pamati, bet, nu, kā saka, ir izaicinājumi un jāstrādā uz priekšu, tā kā tā. Nepieļaut vecās kļūdas, bet ir jākustās tālāk. Paldies. Arī pats rezumēju par to, ka šā brīža situācija ir stabila, kas arī būtībā ir viena no šīm pamatsecinājumiem, kas izriet mums, izejot cauri šiem dažādiem indikātoriem, ka mēs redzam šo stabila,
kā kolēģi teica, mērena attīstība, kas mums dod labu pamatu un jautājums, kā mēs to izmantojam tālāk izaugsmē. Tur šeit uz šī fona labi arī parunāt par to, kā tad bankas vērtē, vai izsniegt vai neizsniegt kredītu, kādi ir šie faktori, ko ņem vērā, un varbūt tas neredzamais, ko mēs neredzam un ko varam atvērt un parādīt, kādi šie dažādi procesi miedarbojas. Es lūgtu Kārlim sākt un tad Santai paturpināt. Nu jā, kādreiz liekas, ka tur ir kaut kāda maģija un tur ir kaut kāda kristāla bumba un kaut kas kredīt komitejās tiek pielēmts, bet nu, tur ir tādi paši cilvēki kā jūs un nu, jebkurš spriedums par nākotni vienmēr ir ar tādu pietāti avērtē un vienmēr kļūdās gan uzņēmēji, gan bankas. Un lai tās kļūdu sekas nebūtu lielas, nu, lai tā sniega bumba neizjūka pa vidu, nu, tad ir svarīgi pāris faktori. Savs kapitāls, tad kapitāla rezerve, kas sliktos laikos noteikti ir nepieciešama, plānojot vienmēr ir svarīgi nu, katrus piecus nu, vai desmit gadus paredzēt, kad ir kaut kāda krīze, tā kā bankas vienmēr ar tādu rezervētāku skatienu visiem biznesa plāniem pieejas. Uzņēmēji bieži uzņēmēji, tāpēc, ka viņi paturpina trendu, viņam piecus gadus ir gājis baigi labi, un tad viņš saka, nu es jau staigāju pa ūdens virsu, un nākamos piecus gadus man arī es labi. Bet nu, tā kā bankas vai pieredzējušas bankas uzdevums vienmēr ir mēģināt pārliecināt uzņēmēju, ka nu, jāpaskatās, kad var būt arī sliktāk. Un, protams, galvenais atmaksas avots katram kredītam ir naudas plūsma. Tā kā tās bankas, es atkal negribu saukt vārdā, bet nosaukšu, bet tās bankas, kurām netik labi veicās, tās pārāk lielu akcentu bieži lika uz ķīlu. Bet nu, tās bankas, kas ilgtermiņā strādā, vienmēr ļoti svarīgi ir teiksim, tā skatīties, ka banka aizdod naudu, un banka atpakaļ arī vēlās saņemt naudu, un tad tiek vērtēta naudas plūsma. Ķīla nevienam pa labu nu, nenāk un nevienu kredītu neatmaksā. Un, nu, teiksim, tādā, ko mēs ar Aigaru esam diskutējuši, runājuši tādā kredītu pieejamības, dārdzības ziņā un tā. Nu, Latvija īstenībā ļoti, ļoti normāli izskatās. Mēs izskatāmies, teiksim, tie uzņēmēji, kas ir pārdzīvojuši krīzi un krīzē ir pierādījuši, ka viņi var godīgi un feini tās lietas pārdzīvot un tik galā ar tik smagiem laikiem, kāda Latvijai bija 9. un 10. Gadā, nu viņiem tie nosacījumi nu, būs tādi paši aptuveni kā Skandināvijā un Vācijā. Problēma Latvijā, teiksim, tāda lielākā, kas ir banku aizkulisēs aiz aizkariem, ko jūs varbūt mazāk redzat, parādās tur, kur ir nu, salīdzinoši jauns uzņēmums, kurš ņems pirmo kredītu. Un tad, teiksim, tādā nu, augstas uzticamības, jeb high trust society, nu, kāda būtu Vācija vai citur, tur, teiksim, tā banka varbūt būtu pat gatava bišķiņ vairāk tam uzņēmumam uzticēt to pirmo kredītu, zinot, ka, ja būs kaut kas negodīgs vai būs finanšu noziegums vai kaut kā tā, tad sabiedrība nostāsies pret to konkrēto personu un būs ekonomiskā policija, kas tur izmeklēs un tā tālāk un tā prām. Latvijā krīze bija liela vilšanās tajā aspektā un tas faktors, diemžēl, izpaliek. Tā kā tur varbūt tās tajā vērtēšanā kaut kas, ko nu, nevienmēr jums bankas pastāsta, bet tajā aizkulisē nu, to pirmo kredītu pēc krīzes nu, ir bišķiņ grūtāk Latvijā saņemt. Tur vēl Latvijas sabiedrībai sev jāpierāda, ka mēs spējam būt godīgi un tiesiski un kā sabiedrība nostāties pret negodīgiem cilvēkiem. Varbūt jā, Kārlis, papildināšu, jo tu ļoti labi pieskāries. Ir viens aspekts, ir, protams, visi finanšu riski, ko banka vērtē, ja? Bet tas nav vienīgais aspekts, jo, protams, bankas vērtē arī šos te biznesa riskus, kas arī ir veseli. Mēs varam uzskaitīt vismaz septiņus dažādus biznesa riskus, kas tiek ļoti cītīgi izvērtēts. Kas ir vēl ļoti būtiski, ko bankas vērtē, tas ir uzņēmuma vadības komanda un īpašnieku sastāvs. Ja kāda notiek, kāda ir korporatīvā pārvaldība uzņēmumā, kā tiek pieņemt lēmumi, kādas ir iekšējās kultūras, tas ir arī, tas varbūt ir tie visi saucamie mīkstie faktori, ja, bet tie ir ļoti, ļoti nozīmīgi. Un brīžiem varbūt tās tieši izbalansēšana starp tādu ļoti pragmatisku finanšu risku, izvērtēšanu, plus ņemot vērā dažādu šos te gan plusus, gan mīnusus biznesa riskos, vadības komandas riskā, var to lēmumu, teiksim, virzīt gan uz pozitīvo, gan uz negatīvo pusi. Ja? Tā kā vienkārši, lai jūs arī saprotat, ka tas nav tikai par bilanci un peļņas zaudējumu aprēķinu, te ir arī ļoti, ļoti daudz dažādu faktori, ja? Teiksim, cik jau stabili ir izveidojušos piegādes pārdošanas kanāli, ja? Cik svarīgi, kādi, teiksim, ir dažādi, kā notiek ar naudas iekasēšanu no debitoriem. Tur ļoti, ļoti daudz dažādi aspekti, ko bankas skatās.
Un, protams, varbūt vēl pāri visam, kas ir ļoti aktualizējies, protams, sabiedrībā arī pēdējos gados, ir tieši paša uzņēmuma tātad atbilstība, kā mēs sakam baņķieri, bet tas principā ir, lai vispār uzsāktu šīs te kredīta attiecības, tātad uzņēmējiem ir jāspēj uzsākt sadarbību ar banku, tā ļoti primitīva atvērt norēķinu kontu, un jau šajā te, tas, tā ir tā pirmā varbūt saskare ar banku, kad uzņēmējs griežas, un šeit jau sākas tā pirmā izvērtēšana, jo šobrīd bankas vērtē naudas līdzekļu izcelsmi, bankas vērtē uzņēmumu reputāciju un daudz dažādus aspektus, kas tieši saistās nevar būt ar kredīta risku, bet tieši ar uzņēmuma caurspīdīgumu, ar viņu atvērtību. Turpat iekšā, protams, nāk dažādas ēnu ekonomikas pazīmes, bet vienkārši jums izpratnē, ka tas ir ļoti, ļoti komplicēts un ne tikai, teiksim, tāds sausu ciparu izvērtējums. Aigar, kā izskatās ar šiem dažādiem nosacījumiem, būtībā augstāku latiņu korporatīvai transparencei, šim atbilstības standartam, kuru bankas ir pieteikušas? Un jāsaka, šis ir tas jautājums, ko mēs esam sajūtuši kā esošu dienas kārtībā. Kāds ir redzējums no LTRK puses? Es domāju, ka tā labā ziņa ir tā, ka pagājuši 25 gadi un beidzot tādi iedzieni kā reputācija, kas saka, tādi savu vārdu turēšana vienāk dienas kārtībā, ka tā kļūst par īpašu vērtību. Ja varbūt, tur nezinu, 90. Gadu sākumā bija svarīgāk citi atribūti, tur spēcīgs automobīls un vēl kaut kādi citi tur atribūti un tas liela ķīle, ja kaut kas tur tamlīdzīgs, tas šobrīd principā, Ja uzņēmējam ir reputācija, viņš ir ilgā laikā pierādījis, kad arī tādos krīzes situācijās viņš nevis varbūt domā, kā kādu pat terminoloģijā saka uzmest un kad tikai sev dabūt labu, bet kaut kā iziet caur tām situācijām un saglabāt šīs attiecības, tas dod īpašu vērtību. Tā ir viena lieta, un, protams, tas priecē, tas arī norāda par sabiedrības briedumu līmeni, un tam ir ļoti, ļoti labs pamats. Cita lieta, mēs jau ar Kāli un ar kolēģiem runājām, kad, teiksim, ja mēs salīdzinām arī tos pirmskrīzes laikus un klausoties arī tagad, kad baņķieri šeit saka, ka nākamais līmenis varētu būt tādi investīciju projekti garāki, tur viena no tām tēmām varētu būt nu, kredītiem kaut kādi garāki termiņi, ja, jo šobrīd tas standarts ir tur, nezinu, 5, 7 un pa 10 gadiem jau tur ir diskusijas vai tur kaut kādas likmes lielākas vai kā, bet skairs, ka tie 90. Gadi, ka var katru gadu nopelnīt dubultā, viņi ir paldies Dievam, aiz muguras laikam, varbūt ir kāds nozars, bet lielā mērā tomēr arī tie nu, peļņas līmeņi, viņi kļūst jau saprātīgi, izlīdzinās, un līdz ar to arī, ja būvē kaut kādu jaunu rūpnīcu vai kaut kādu jaunu projektu, bieži vien ir vajadzīga šī garākā nauda, un varbūt tā ir tā lieta, kas arī uzņēmēji diskusijās ir. Nu, un varbūt tā pēdējā lieta, kas jau te ir, tas varbūt arī tādai provokācijai par visu to patieso labumu izcelsmi un tam līdzīgi vienkārši ieprovocējuši tēmas. Apcīt, jā, man vakardien ciemojās Amerikas vēstnieces vietnieks un vēstniecības kolēģi, un mēs tur pa visu kaut ko runājām, un tad, respektīvi, nu, tēma tāda skaits, ka lielā mērā šī te patiesa labuma guvuma, tur nezināšana un terorismu finansēšana, kas tas nāk savā ziņā tur no Amerikas, jā, bet viņiem arī ir tāda atsevišķa štati kā Delaware, kad viņi tā kā, nu, visai pasaulē māca dzīvot, un kad tur tais spogulī paskatās, tur tā bilde ir atsevišķās vietās savādāk. Bet es saprotu, ka arī tur viņiem iekšēji nenotiek tagad kaut kādas diskusijas, jo tas, ko es gribu pateikt, kad, nu, tiksim tā, ir korekti, ja noteikumi uz visas spēles laukumi ir vienādi visiem. Ja, ja teiksim, nezinu, nav kurā sporta spēle spēlējot, kad viens māca otram noteikumus un pats viņus neievēro, un tad arī tur ir krakšie. Bet virziens katrā gadījumā ir pareizais. Jā, vienkārši te vēl mums jāpaskatās, lai nu, visās šajās tēmās, es gan nezinu, kā tagad būs ar to pašu Brexitu. Man kolēģis bija klausījies Terejas Mejas uzrunu, un viņam arī ir kaut kāda sava pozīcija, ir pa tajam, kā tur, kas tur jāuzrāda, kas nav jāuzrāda. Vienkārši mums ir kaut kā visu laiku, no vienas puses jāiet tajā transparents, pa to nav šaubu, bet kaut kā jāskatās arī tas globālais konteksts, lai mēs nu, atkal neiešaujam sev liek kājā. Ja, tas kaut kā tādā veidā. Paldies. Mm-hmm.
Paldies. Mēs arī ļoti, ļoti novērtējam ekspertus, kas mums ir auditorijā. Tā kā es uzdošu vēl vienu jautājumu Olgai, bet starplaikā lūdzu padomāt par jautājumiem. Būsim gatavi uzsākt atvērtu disku. Gribēju pajautāt par šķēršļiem kreditēšanai, kuras būtu no tāda makro līmeņa apsakojumiem jūs redzat. Un iespējams arī paskatīties nedaudz, kā Kārlis saistīja kristāla bumbā uz priekšu. Ir skaidrs, ka mēs dzīvojam ļoti zemu procenta likmju periodā. Un, nu, ja mēs katrs atsevišķi zinātu, kurā tieši nedēļā un kurā dienā šie lēmumi tiks pieņemti, mēs varētu piedalīties finanšu tirgos veiksmīgi, bet tomēr kopumā jau tās tendences iezīmējas un tiek sagaidīt procentu likvi kāpums tālāk Amerikā, kur jau ir uzsākušo ceļu, gan arī Eirozonā, un varbūt iezīmēt, kā tad jūs redzat šī situācija uz priekšu varētu iezīmēties arī kreditēšanas kontekstā. Jā, sākšu ar tiem šķērsliem kreditēšanu, jo īstenībā Latvijas banka mēs, nu, pēdējos gados, man šķiet, mēs tā diezgan dziļi arī mēģinājam pētīt, nu, un atrast to klupšanas akmeni, kāpēc kreditēšana neatistās, un pēdējiem gan maisiemniecību, gan uzņēmumu kreditēšanu, un man šķiet, sakarā ar to, ko tikko teica citi eksperti, tad es varētu pieminēt, mums bija mazu un vidējo uzņēmumu apsekojumus, un skaidrs, ka tie uzņēmumi mums pārstāv, nu, 99%, ja es nekļūdos, nu, visiem uzņēmumiem. Un tad mums bija tiešām tie jautājumi, vai jūs bijat uz banku, vai jums ir kredīts, vai jūs plānojat kredītu, un kādi ir iemesli, kādi ir šķēršļi. Un īstenībā tas secinājums man pašai bija ļoti šokējoši, jo īstenībā galvenais šķērslis, kāpēc kreditēšana nenotiek, jo, nu, tie mazi un vidēji uzņēmumi, nu, liela daļa, nu, tiem vienkārši neplāno iet uz banku, viņi negrib to kredītu. Varbūt tas saistās arī ar to, ka diezgan liels procents, toreiz te bija 40%, kuri vispār neplāno investīcijas vai jebkāda veida paplašināšanos, kas man šķiet, nu, tas tā kā nav labs radītājs mūsu ekonomikai, un skaidrs, tas ir, tad mums jārunā nevis par šķēršļiem kreditēšanu, bet par šķēršļiem uzņēmumu attīstību, ka tas konteksts ir daudz plašāks. Bet runājot par tiem iemesliem, teiksim, kādi varētu būt šķēršļi, uzņēmēji atbildēja tā, ka vairāk kā trešdaļa teica, ka viņi negrib uzņemties papildus risku. Un es domāju, ka tā, protams, daļa varētu būt, ko jūs minējat, tā varbūt neīpaši veiksmīga sadarbība ar bankam iepriekšējos gados, bet es domāju, tur tomēr vairāk runa ir par to nākotni, par to pārliecību par nākotni, par noietu tirgiem. Un citi iemesli, kuri varbūt bija mazāk svārīgi, bet kurus tik un tā minēja vairāk 20% no tiem uzņēmumiem, kurus mēs aptaujājam, viņi minēja, ka viņiem finanšu rādītāji nav tik spēcīgi, lai tas kredīts būtu piešķirts. Un mēs no savas puses arī mēģinājam arī tā kā saprast, vai tas nozīmē, ka bankas nekreditē, jā, vai tomēr tā ir, nu, tāda veselīga atteiksme. Jā. Un mēs paņēmām vairākus rādītājus no Lufsorta un no tā apsekojuma, salikam visu kopā, un mūsu secinājums bija tāds, kā principa visi uzņēmumi, kurim bija labi finanšu rādītāji un kuri gāja pie bankas, viņi to kredītu saņēma. Līdz ar to mēs droši vien, skaidrs, ka tas ir apsekojums, tie nav visi uzņēmumi, bet mūsu secinājums droši vien bija tāds, ka tomēr tas banku prasības pret par finanšu rādītājiem, par varbūt to galvojumu, nu, nav pārmērīgi stingras, bet tādas atbilstošas. Un tad trešais moments, tas punkts, ko minē, tas ir procentu likmes. Un tur gan, kad man šķiet 25% uzskatīja, ka tas likmes ir augstas, un no savas puses apskatījos statistiku, bet tā ir tikai statistika Baltijas valstis, jo man šķiet, ka tomēr, nu, tas būtu vislabākais salīdzinājums. Un tur tiešām varētu secināt, ka gan maisaimniecība, gan uzņēmumiem mums tas likmes ir atkarība, teiksim, no sektora vai grupas vai uzņēmuma lielumā, ir lielākas vai krietni lielākas nekā kaimiņu valstis. Jā, un tad tas ir jautājums, skaidrs, ka tā ir statistika, kur ir tikai vidēs vērtas likmes, un tur mēs neredzam, kādi ir tie risku līmeņi, bet, nu, tas tomēr ir jautājums bankam, kāpēc mums tas vidēs likmes tomēr ir augstākas. Bet runājot par tām likmēm vispār, par to vīdi, jā, mēs redzam, ka ASV jau iezemēs, ka
likmes pieaug, bet runājot par eirozonu, nu, vismaz spriežot pēc pēdējās konferences, ja, kas iezemēs, ka tomēr tā zemu procentu likme vīde, eirozona un attiecīgi arī Latvija, viņa saglabāsies vēl tuvākajā nākotnē. Un, jā, protams, tas ir jautājums, kā strādā tā transmisija, jo tur likmes ir ļoti zemes, ja, pie mums, ja mēs skatāmies uz tiem kredītiem, kas izsniegti no jauna, nu, tomēr tur tā riska prēmija ir diezgan liela, un tas droši vien jautājums kolēģiem, kāpēc. Jā, nu, droši vien, ka mums jau jāņem vērā, ka arī Latvijas kā valsts kredīta reitings ir daudz zemāks nekā vidēji Eiropai, varbūt Vācijai vai kā. Nu, tas, protams, arī korelē savā starpā, un tur jau arī nāk klāt arī tā riska prēmija. Bet tajā pašā laikā es gribētu gan argumentēt, ka mēs arī esam papētījuši diezgan daudz to mūsu konkurētspēju starp citām Eiropas bankām. Man jāsaka, ka ja tās ja ir kaut kādas nozares, pat kur mēs esam pat vēl zemāk bijuši kā kaut kāda kolēģi Eiropā. Citas nozars, protams, ir, kur ir augstāk, bet vidēji es negribētu teikt, ka tas ir būtiski lielāks vai būtiski dārgāks Latvijā ir Komercbankas nekā Eiropā vidēji bankas. Varbūt kārt. Jā, es varu piebilst, nu viņas noteikti nav augstāks. Jūs varat uzņēmēju uzprasīt Ungārijā, kā iet, jūs varat uzprasīt Polijā, kā iet, Čehijā, Slovākijā, tā kā ļoti salīdzināms. Bet, ja jūs paņemat, teiksim, tās bankas, kas ir aktīvas visās trīs Baltijas valstīs, viņu gadu pārskats un paskatāties, cik ir tā vidējā likme, Latvijā viņa būs nedaudz lielāka. Un tā atbilde ir tā riska pieredze krīzē, un tur mums ir regulātori pārstāvi šeit atrodas, viņi neļaus man samelot, kad riska modeļos un cenošanas modeļos ir obligāti jāņem vērā vismaz pēdējās krīzes pieredze. Tā ka mēs būsim nākamo krīzi pārdzīvojuši cerams, nu, nesliktākā, kā piemēram lietuvieši, tad noteikti atšķirība izzudīs. Līdz tam tas ir, nu, pašsaprotam gan no regulātora puses, gan no banku puses, bet tā starpība vēlreiz es gribētu uzsvērt, ka viņi ir, nu, salīdzinoši nelieli, tur ir jāpaiet, nezinu, vairāk kā 100 gadiem, lai jūs tā kā tur baigi, tur jūs konkurētspēju tas samazināt. Bet varbūt arī sliktāk, jūs varat pastīties, teiksim, Ungārijā, kāda bija krīzes pieredze un uzprasīt ungāru kolēģiem, biznesmeņiem, cik viņi maksā procentu likmes, krietni sliktāk kā pat Latvija. Mm-hmm. Man liekas, te tādām mītu neveidošanai es atvēru saucamos Composite Cost of Borrowing Indicator ECB, lai mēs saprastu, par kāda apmēra atšķirībā mēs runājam. Tātad decembra dati Latvijā mājsaimniecībām vidējā svērtā aizņemšanās cena ir 2,67%. Paņemam kolēģus, kas varētu būt interesanti, īrijus, kuru mēs arī bieži skatāmies, ir 3,05%. Un, ja mēs salīdzinām ar tādu valsti, kas mums ir Ziemeļos, Somijā ir 0,95%, kas ir absolūti zemākais rādītājs. Nu, tā kā šis ir tāds kompozīts vidējais svērtais mērījums, un ļoti līdzīgas šīs atšķirības ir arī uzņēmuma segmentā. Jā, un Īrija zīmīgi, viņiem bija ļoti slikta pieredze krīzē. Četras lielākās bankas faktiski tika, nu, nacionalizētas vai no valsts atbalstītas. Es vēl vienu komentāru gribētu to, ko Olga teica par to Latvijas bankas pētījumu par tiem apmēram 40%, kas ir ļoti piesardzīgi. To, ko mēs redzam, protams, kad, nu, var teikt, uzņēmie kopien dalās tā kā tādās divās daļās. Tie uzņēmumi, kas eksportē, viņi jūt to potenciālu, viņi tā kā ir drošāki, viņi redz to izaugsmu, savukārt tie, kas darbojās tikai vietējā tirgu, viņiem tas noskaņojums ir daudz tāds, nu, kā teikt, atturīgāks, jā, viņi tādu milzīgu perspektīvu neredz, un tāpēc arī tā uzvedība ir tāda, ka, nu, kaut ko orientēties milzīgi izaugsmu šeit vietējā tirgu, nu, līdz ar to arī iet uz banku, tur ir, nu, kaut kā, laikam, nav pārāk tā, nu, atraktīvi. Tāpēc arī mēs aicinām visus, kas vēl nav eksportā, tomēr domāt par eksportu, un tie, kas ir eksportā, tiem tur plašināties, augt, būvēt trešo ceturto rūpnīcu un tā tālāk, un tad arī tā kreditēšanas izaugsme būs lielāka. Bet šis ļoti skaisti iezīmēs, ka tāds centrālais izaicinājums visiem gan produktu, pakalpojumu eksports, kā mēs tiekam tālāk par 7%, kas ir ļoti, ļoti zems uz kopējā Eiropas fona. Kolēģi, jautājumi? Vispirms, Sandra, liens paldies tieši asociācijai par šo prezentāciju. Tāpēc, ka jūs šajā situācijā rādāt no sevi kā sociāli atbildīgiem šajā tirgos.
Tāpēc, kad dot plašu informāciju kā uzņēmējiem, tā arī sabiedrība, ja tas tieši nu, palielināja varbūt jūsu arī sabiedrotu loksiem. Bet, protams, mēs dzīvojam Baltijas reģionā. Un, protams, jau vārds konkurentspēja mums absolūti kritiskais. Un uzņem darba vide tāpat. Bet nozīmē to, ka konkurentspēja, tā, tie mērķi, kuri mums stāv tagad, ka 5% IKP izaugsmē, nu, viņa prasa investīcijas. Bet šeit ir trīs, varbūt, tā komponenti. Vai mums ir finanšu resursu pieejamība, tas ir pirmais. Uzņēmē kopumā vērtē to nesevišķi augsti, tāpēc šodien to, ko jūs darat, varbūt tā pamotivēja. Otrais, vēlme investēt, ļoti slikts. Ja jūs paskaitēt mūsu reitingi konkurentspēja indeksa, ja, tas rāda to, ka mēs nu, vēl daudz ko jādara. Ja. Tāpēc no tā ir, ka varam teikt, ka šis kredišana indeks, varbūt viņš ir kā integrēti, tāpēc, ka jūs daudz minējat par Eiropas situāciju, tāpēc, ka mēs neatrautinu no viņam, ja Latvijas situāciju, ja. Tā kā mūsu mērķi, piemēram, uzņem darbi vidē uzlabot ar 13. Vietā starp 183 valsts, nu nav slikts, bet mēs šodien pagaidām 19. Nu viena puse nav slikts, bet vienalga tas nav pietikams, tāpēc, ka mēs redzam par to situāciju, kā šodien mums ir, ka mūsu, jā, IKP augst, bet atkal vidē ja salīdzinājumā ar Eiropu, ar dzīves līmeni, mēs ļoti vēl tālu, ja. Un konkurentspēja indeks, protams, ja pa doing business un mēs ar valdību vienoti, viņi piekrit, ka mums kopā jācenšas 13 vietā. Bet pa globāla konkurentspēja indeks mēs nekā līdz šim laikam nevaram vienoties, ja viņi uzskat sevi 40 vietā, mēs uzskatām ar saviem strategiskiem pieejiem, visiem aprikinētiem un pētījumu starp biznesu, ka mēs varam būt 30 vietā, starp 143, to mums uz to vajag orientēties. Man saka, protams, mums labi plāni, mēs ejam uz priekšu, bet vai jums, Karlis, tā kā mēs konkurējam Baltijas jūrā, vai tas indeks, vai jums ir benchmarking kaut kād salīdzināt? Tāpēc, ka jūs tur salīdzināt ar dažādiem citiem indeksiem, jā, piemēram, optimizma indeks, tā tālāk, bet tieši tas pirmais, un otrie, jūs esat 106, ka tas praktiski jūs uzskatāt, ka tas ir pietiekams, jā, varbūt 110, 115 kritišana indeks ir vēl labāk, jā, un kur tas ir, ka, lai, piemēram, mums šodien nespiešu uz to, ka sākam uzreiz ekonomēt, amerikāni otradāk, ja jūs vakar dzirdējot Trumpa uztašanas, uz priekšu minimāli apgrūtinājumi biznesu, administratīvas barjeras, maksimāli samazināt, cik iespēja ir, nu tās apsveļa, ka viņi tur dzīvo, tas nodokļu palīdzību, un tieši uzņēmiem nodokļu, tā ka viņi raut uz priekšu un neskata sevišķi uz to, ka teica, ka maksimālu ekonomiju un ekonomiku. Nē, jādod tagad, ka mēs ejam uz augšu, maksimāli labi. Vairāk jādod, lai uzkrat visu to. Paldies, Vitālija, paldies. Nu jā, paldies par komentāriem un ierosinājumu. Gavrilo kungs, es domāju par to indeksa veidošanu Baltijas valstīs ļoti labs ieteikums. Mēs esam ļoti tā kā forši viņu sataisījuši par Latviju. Nu, tas varbūt ir viena no lietām, ko mēs varam izskatīt un skatīties, vai kaut ko tādu ar Baltiju veidot. Un kā es prezentēju, teicu, ka nu, tas 100 līmenis, tas ir paņemts tīri tehniski kā izejas punkts, jo kaut kur ir jāsāk. Bet tā piebilde droši vien ir, ka tas 100 varbūt tās īstenībā sākuma punkts bija 90. Un tāpēc arī nu, tas 106 it kā varbūt rāda pieaugumu, bet pieaugums ir no zema līmeņa, tad mēs vēl sagaidām, ka tā kā turpinās uzlaboties. Mēs visi gribētu redzēt, ka koprodukts turpina augt, bezdarbs turpina samazināties un tā tālāk un tā joprojām. Un ja tas viss notiek un Latvijas Banka salīdzinoši arī optimistiski šobrīd, tad tas indeks noteikti turpina uzlaboties. Atkal, ja runā par to investīciju jautājumu, ko jūs minējāt, nu jums ir pilnīgi taisnība. Tā ir viena no lietām, kas mums ļoti sāp, ka Latvijā ir salīdzinoši mazs investīcija apjoms. Un tas bieži tā sanāk, ka mēs teiksim, varbūt bieži pārdzīvojam arī kā bankā redzot mazajās pilsētās, kā notiek situācija. Uzņēmējs strādā ļoti veiksmīgi, viņam ir laba peļņa, un mēs prasam, nu, vai tu investēsi otrā rūpnīcā. Viņš saka, nē, neinvestēšu, jo man nebūs, kas strādā. Un tad mēs aizējam pie pašvaldības vadītājiem, prasam, nu kā tev tur ar iedzīvotāju piesaisti vai iedzīvotāju noturēšanu savā pilsētā. Viņš saka, te neviens neinvestē, tāpēc te ar neviens nepaliek. Un tad izveidojās tāds aburtais loks. Īpašniekam iet labi, bet par to, ka iet labi, viņš nopērk jaunu feinu mašīnu vai aizbrauc ceļojumā, nevis investē. Tā kā tas ir Latvijas liels izaicinājums nepalikt tajā negatīvajā spirālē. Un otra lieta ir, Aigars ļoti labi pateica, ka tomēr jābūt arī viesmīlīgiem pret to ārvalstu kapitālu un atļaut viņam ieplūst šeit, jo mēs visi no tā iegūstam. Ja mēs kā jauna valsts neesam viesmīlīgi pret ārvalstu kapitālu šeit, tad mūsu cilvēki brauc strādāt pie ārvalstu kapitāla ārvalstīs.
Tā kā, lai kā kādreiz nepatīk tur skatīties, tur savējais vai svešais, tad labāk tas svešais investē šeit, nevis tas savējais aizbrauc pie tā svešā kaut kur citur. Karlim? Valentīns Jirimievs, jā, Zinātņu akadēmija, Zinātnes fonds. Jautājums ir tāds, jūs vispār, kad skatāties uz kreditēšanu, jūs skatāties uz mājsaimniecībām, uz uzņēmumiem, jā, bet pasaulē jau sen izveidojas cita tipa ekonomika, jā, un varbūt jūs dzirdējat un zināt, ka viņa eksistē impact economy. Jā, un mans piedāvājums paskatīties uz to sfēru ļoti nopietni. Mums šodien ir pirmais tāds projekts Aeternum, kas kopā ar Ventspils ostu, kā speciāla ekonomiska zona, kopā ar blockchain asociāciju, jā, varbūt jūs dzirdējat, ir arī tāda iekšējā blockchain kriptovalūta Ripple, kas veiksmīgi attīstās, jā, un caur viņu es redzu, ka diezgan liela kapitalizācija, jā, un es piedāvāju vienkārši bankam šodien paskatīties varbūt uz to, kas šodien, kādas inovācijas šodien pastāv tirgu, jā, kur arī mēs, kā Zinātnes fonds, piedalāmies kā komercializācijas reaktors, kur ir 35 startupi, tas ir dzīļi zinātniski. Jā, un gribu atgadināt, ka joprojām starp tiem startupiem ir visprecēzākie pulksteņi pasaulē, jā, kas 21. Gadā lidos uz mēnesi kopā ar NASA, un līgumi jau ir noslēgti. Jā, un varbūt paskatīties plašāk, ka mūsu valstī jāizveido kopā, protams, ar bankām, jā, ņemot vērā, ka šodien ļoti aktīvi attīstās arī P2P, crowdfunding kreditēšanā, kuru varbūt arī uz to pusi jāpaskatās, kā sadarboties. Jā. Un nu, vienkārši izveidot Latvijā jauna tipa ekonomiku, jā, kura būs bazēta uz intelekta, jā, paskatīties arī, mēs kā Zinātnes fonds arī jau diezgan ilgi strādājam uz to pusi, tad nu, aicinu sadarboties, jā, un attīstīties šajā virzienā. Mm-hmm. Paldies. Jā, varbūt es atbildēšu arī no divām daļām, varbūt jums ir tas jautājums bija tāds plašs. Tātad pirmkārt, runājot par to impact economy, jā, es domāju, ka šeit es noteikti gribētu paslavēt arī mūsu banku, Komercbanku sadarbību ar Altumu, mūsu finanšu atbalsta institūciju, jo tur šobrīd tās programmas, kas saistītas ar energoefektivitāti, ir tieši tas veids, kā šobrīd kaut kādā veidā šo impact mēs varam izveidot. Jā. Runājot par tehnoloģijām un zinātniskiem sasniegumiem, es domāju, ka ikviena banka šobrīd seko līdzi gan blockchain, gan dažām visām citām tehnoloģijām, un ko arī fintechi rada, un tas, protams, mums liek skriet tikpat ātri un mēģināt, kā saka, savā arī varbūt daudz regulētākā vidē tomēr izrauties ar kaut kādiem jauninājumiem. Un trešā lieta, ko es gribēju teikt, ir tas, ka runājot par zinātnieku un banku sadarbību, mums gribu tomēr uzsvērt, ka mums arī ir ļoti labs piemērs, kā mēs Citadelē šobrīd ļoti aktīvi sadarbojamies ar kompetences centriem, ja mums ir vairāk kompetenču centri, caur kuriem tad šobrīd mēs arī finansējam dažādu šos te zinātnisku pētnieciskos, bet tieši uz uzņēmēju darbību un dažādu jaunu produktu radīšanu. Un tas ir tā sadarbība, ja, ja teiksim, tur ir, mēs jūtam aizmugurē ļoti spēcīgs atbalsts, tad, protams, arī bankas ir gatavas iesaistīties, ja, jo, protams, tikai tādā ļoti tīrā startupā, ja, kur ir, tas nu, diemžēl jāsaka, tas nav īsti banku biznes, ja, bet ir kaut kādi izņēmumi, kur tomēr mēs redzam, bet es domāju, Kārli dos papildināt. Varbūt īsti iekomentu. Jā, es varbūt īsti iekomentēšu vēl tad par to, ko Valentīns saka, tas ir arī, nu, ka teikt tāds signāls politiķiem valdībai, ka nu, dzīve iet uz priekšu, un ar to mums ir jāpiestrādā uz moderniem regulējumiem, lai viss šīs jaunās ekonomikas Latvijā jūtās daudz labāk, jo, teiksim, arī klausoties kaut kādiem medijos, ka tagad to taksipai aizliegs, neaizliegs un vēl kaut ko, nu, tas tad sajūta, ka bišķi mēs tā kā mēģinām pie tās pagātnes turēties un neskatīties uz priekšu. Un otra lieta, ko Kārlis jau minēja par to pašvaldību lietu un kāpēc tur tas buksē, tas, diemžēl, mums nodokļu politikā neizdevās. Mēs gribējām, mums bija priekšlikums, ka pašvaldībām, kuru mūsuprāt ir daudz par lielu skaitu Latvijā, bet Dievs viņu, to tā brīdī iedot pašvaldībām makšķeris.
un iedot viņām atkarību no tā, ka jo pašvaldībā viņi piesaista vairāk uzņēmumus, jo viņam daļa no šiem te nodokļiem paliek pašvaldībā. Šobrīd, kā mēs visi zinām, tad pašvaldības barojās vainu no iedzīvotāja ienākuma nodokļa, bet lielākā daļa, nu, gandrīz 100%, 95-96, barājās no tā saucamā izlīdzināšanas fonda. Līdz ar to, faktiski, šis ir stāsts par regulējumu, šis ir stāsts īstenībā par mūsu politiķu izpratni. Ja? Un ja mēs neiedosim šis pareizās makšķeris, tad joprojām būs tā patās, kāds uzņēmējs nopelnīs, brauks mašīnā, bet nekas tur nenotiks. Un tomēr par to riska kapitālu, man liekas, ļoti, ļoti svarīgi, ka mēs nu, kā sabiedrība vienojamies, ka nu, riska kapitāls nav kaut kas, ko bankas jebkad piedāvās vai Amerikā piedāvā vai kā. Facebooks, Googles, neviena no tām kompānijām nav ar banku kredītiem attīstījusies. Jo izskanēja tā minētā procenta likme vidēji 3% gadā. Un te jūs pareiķinat, ka ja 3% gadā, tas nozīmē, ka ja bankas nofinansē 30 startupus, tad tikai viens no tiem 30 var atļauties nu, bankrotēt vai būt ar finanšu problēmām. Parādiet man jau kur pasaulē, kaut vai Silikona ielejā, kādu startup akceleratoru vai kādu, vietu, kur bankrotē tikai viens no 30. Nu, nav tā. Bankrotē stipri, stipri vairāk. Es domāju, dzēju Bieņģeļa kungam jautājums. Paldies, Rudolfs Eņģelis no Sorainen. Es gribēju palūgt banku pārstāvis pakomentēt to pirmo līkni, kas parāda, ka, lai gan bankām pieaug vēlme, kreditēt tā spēja kreditēt nedaudz samazinās. Gribēju saprast, vai jūs prāt, īstermiņā vai vidējā termiņā varētu kļūt par problēmu, un kam būtu jānotiek, lai banku pusē arī tā pirmā līkne atkal atgūtu pozitīvu vektoru? Paldies. Mēs, kādreiz gatavojoties, diskutējām, cik mēs tālu šajās tehniskajās regulatorajās jautājumos, bet nu, kā Eņģeļa kungs, kā juridiskās profesijas pārstāvs neļāva mums šo palaist garām. Es domāju, varētu Kārlis varbūt sākt nokomentēt gan par AFRS standartu ietekmi un citiem aspektiem. Nu jā, mēs par to teiksim, aktīvu apjomu samazināšanos banku sektorā, nu tas nav viennozīmīgi vērtējums jautājums. Ilgtermiņā, ja teiksim, nu mazāk naudas atrodās Latvijā, skaidrs, ka tas ietekmē tā kā to spēju kreditēt. Atkal, kā es teicu, īstermiņā, vidējā termiņā, nu tās bankas šobrīd, kuras skar tas aktīvs samazinājums, tās nav aktīvas kreditēšanā. Līdz ar to tāda īstermiņa bažu nav. Atkal par to banku spēju kreditēt, nu došien jāskatās ir, teiksim, uz to arī, nu cik daudz kapitāls ir jāsasaista, kādi, teiksim, ir regulātora prasības, kādas ir gaidas no regulātoriem, un tas turpina pieaugt. Nu, šobrīd arī, piemēram, no 1. janvāra ir ieviests, kas finanšu pasaulē pazīstams kā AFRS 9, jauns finanšu standarts, kur bankām faktiski izsniedzot kredītu no jauna, vienalga, cik lai labs viņš būtu, ir jāparedz zaudējumi jau uzreiz, tad uzreiz jau ir jārezervē kapitāls jebkuram kredītam. Līdz šim bija tā, ka kad tas kredīts tā kā sāka kavēt, nu, tad tas samazināja bankas spēju kreditēt. Šobrīd jebkurš jauns kredīts jau uzreiz samazina bankas spēju kreditēt. Tā kā, nu, tas ir tas, ko regulātors saprotam iemeslu dēļ prasa no bankām, bet, nu, protams, tās sekas arī ir izjūtams. Tā kā, nu, ir tāds nians. Bet man liekas, ka nevajadzētu Latvijas gadījumā nevajadzētu to pārspīlēt. Tās bankas, kas ir Latvijā, nu, objektīvi ir ļoti, ļoti, ļoti stabilas, labi kapitalizētas, izciliem likviditātes rādītājiem, un tā jūs varat salīdzināt Eiropas kontekstā. Līdz ar to pat, ja ir kaut kāds iekritiens uz leju, nu, tad viņš stabilizēsies kaut kādā jaunā līmenī. Un es domāju, mēs te sēdēsim pēc gada diviem vai trim, un viņš tas rādītājs vai nu nepasliktināsies, vai sāks jau uzlaboties. Mm-hmm. Vēl kādi jautājumi? Jā. Neliela piebilde metodoloģiska par to indeksu, ka īstenība varbūt to performansi varētu arī mainīt, ja mēs paņēmtu banku radītājus, kuri tā kā attiecas uz iekšzemi. Jo tomēr mēs runājam par iekšzemes kreditēšanu, un piemēram, jums tur bija aktīvi kredītu depozītu attiecība, un man šķiet, ja mēs paņēmtu tikai to dāļu, kas tā kā uz iekšzemes ekonomiku, tad varbūt arī indeksa dinamika būtu drusku savādāka un labāka. Atspoguļot tendences. Mm. Nu jā, šeit gan jāsaka arī tas, ka kopējais uzstādījums Eiropā tomēr ir par vienoto Eiropas banku tirgu, kur mēs skatāmies īpaši no regulātoru puses, gan no Eiropas komisijas puses, gan no Eiropas centrālās bankas uzrauga puses ir uzstādījums par to, ka mēs mēģinām iet pār robežām, mēģinām skatīties kopumā. Tas ir vēl viena atsevišķa diezgan plaša diskusija, kas kādā ātrumā tas viss varētu attīstīties. Jā, kolēģi.
Jā, labdien, Dadze Zīle, ekonomikas ministrija. Nav noslēpums, ka ir jau daudz paveikts produktivitātes kāpināšanai un ļoti daudz ir arī vēl jādara. Mans jautājums būtu tātad bankas, kad viņas kreditē, ir kaut kādi kritēriji, kuras izpilda šie te kredītņēmēji un ir kaut kāda daļa no mājasdarbiem, kas vēl būtu jāizdara, lai viņi varētu veiksmīgi saņemt. Kā šodien izskanē, ir tikai 20% no Latvijas uzņēmējiem, kas strādā ar peļņu. Tātad mums ir ļoti daudz uzņēmumi, kas nu, šobrīd nekvalificējās, jeb tā kā nav kredītiestāžu potenciālo kredītņēmēju jomā. Un ja mēs gribam turpināt sasniegt šo te ekonomisko izaugsmu un produktivitātes pieaugumu, mums ir nepieciešams paplašināt uzņēmumu loku, kas veiksmīgi strādā ar izaugsmu un eksportē. Mans jautājums bankām, kas ir tie visbiežāk neizdarītie mājasdarbi, pie kā būtu jāstrādā, lai šo te kredītu pieejamību varētu paplašināt? Paldies. Man liekas, jā, tā nodokļu reforma vismaz no kreditēšanas aspekta, tad vēlreiz ir pozitīvi uzsveram, par tiem makroekonomiskiem aspektiem šodien nediskutēsim, un tas kā reiz, nu, cerams, sekmē vēlmi uzrādīt peļņu, tad iet legālajā ekonomikā, jo tas būs kreditēšanas pamats, un uzkrāt kapitālu, kas ir otra svarīgākā lieta, lai kreditēt, tad naudas plūsuma numur viens un uzkrātais kapitāls numur divi. Nu, visādi citādi, es domāju, Egaram vajag taisnība iet eksportā un iet skatīties, kur mēs investējam, kur mēs iekarojam jaunus tirgus. Jo daudzas, teiksim, iekšzemes lietas, nu, viņas faktiski nav kreditējamas. Mēs parasti, nu, arī studentiem, kā apmācību, piemēram, minam restorānu biznesu. Restorānu biznesā, jebkurā vietā pasaulē, vienalga, vai jūs esat Londonā, Ņujorkā vai Rīgā, vairākā puse vienmēr strādā ar zaudējumiem. Sadedzina savu naudu, radinieku naudu un citu naudu. Un, tad, teiksim, tas nav tas sektors, kur kaut kā, nu, kur kādam paveicās, jā, bet vairākā pusē nepaveicās. Līdz ar to tur tāda, nu, kreditēšana nav, nebūs un neattīstīsies. Atkal tur, kur jūs esat eksportā un esat konkurētspējīgs, nu, tad parastā konkurētspējīgā priekšrocība ir noturīga. Un ļoti daudz pozitīvu piemēru, teiksim, jūs varat redzēt, ka Baltijas valsts ir Eiropas Savienībā šobrīd viena no lielākajiem graudu eksportētājiem. Mežsaimniecības nozare ir kolosāli attīstās un, teiksim, Skandināva zaudē savus tirgus daļus Eiropā, Baltijas kompānijas pamatīgi iegūst. Tā kā ir daudz tie sektori, kur tiešām ir loģiski atrasties Latvijā, turpināt attīstīties un eksportēt. Sandā, ir kas piebilstam? Nu, es domāju, ka vēl pie tā visa, kā es arī vēl gribu teikt, ka noteikti to, ko Egars teica, ka šobrīd arī tai reputācijai ir ļoti liels svars, ja sāk un tiešām tā, nu, tā vēsturiskā pieredze un viss, kā ik viens uzņēmējs vai privāta persona ir izdzīvojis šos te gan labos, gan sliktos laikus, ja tas arī ir ļoti būtiski un kā es teicu arī dažas šīs te Nu, citas lietas, kas nav tikai finanšu lietas, kas ir uzņēmumam ļoti svarīgi un pie kurām jāstrādā. Es domāju, ka vēlreiz atgādināšu, ka tas ir tāds komplekss skatījums, ja? Ne tikai uz finansēm, bet vispār uz visiem iespējamiem riskiem vai iespējām, kas ir uzņēmumam. Agar, vai LTRK kādas īpašas aktivitātes, iniciatīvas šajā jautājumā par kā palielināsim produktivitāti. Nu, principā, tas ir jautājums, kā mēs sāksim un iesaistīsim vairāk uzņēmumus eksportā. Nu, cits skatījumi jau, laikam, īsti nav vajag. Nu, tas ir mūsu ikdienas darbs, jo, varbūt, teikt, klātesošie nevis zina, tad tradicionāli tirdzniecības, rūpniecības kamerām ir trīs darbības virzieni. Viens ir eksports, kas Latvijai ir būtisks, un mēs tur aktīvi darbojamies, un es ticu un ceru, ka arī ir mūsu artava tajā, kad mums eksportā iet aizvien labāk. Otrs, un mēs esam izveidojuši neatkarīgi no Lijas, mums ir savs pārstāvu tīklus visā pasaulē, mēs tur attīstam. Otrs virziens ir šis te lobby virziens, kur mēs strādājam ar valdību politiķiem, lai tur mazinātu birokrātiju, lai gudrāks lēmums pieņemtu un tur tā tālāk tā projām nodokļu reformu vispārreiz. Un tad, lūk, trešais virziens ir konkurentspēja. Nu, mums gadā apmēram notiek vidēji kaut kādi 200 semināri. Faktiski katru, gandrīz vai katru dienu LTRK namā, un daudz šie semināri tālsatiksmē var skatīties no vietām. Mēs visādā veidā ne tikai skandinam par produktivitāti, mēs mācam, un tā mācība nenotiek tā, ka kāds teorētiķis tur nāk un stāsta. Vienkārši tie veiksmīgi uzņēmē stāsta citiem, kā viņi ir izdarījuši, ka viņi ir kļuvuši, ka viņi ir ielauzušies kādu eksporta tirgo, vai viņi kaut ko uzņēmumā pamainījuši, kad ir kļuvuši produktīvāk. Un tas ir mūsu ikdienas darbs, jo skaidrs, kad nu, jo mēs katrs ik viens kļūsim produktīvāk, jo tas labums būs visiem pārējiem. Un jo citi būs produktīvāki, jo arī tas labums būs mums. Ja? Tā kā tas ir vienkārši tāds apusējs izdevīgums. Ja?
Vai skatoties kopējās ekonomikas tendences, ja mēs pagājušo gadu paskatāmies, trešais ceturksnis 5,8% IKP izaugsme, ceturtais ceturksnis jau zemāks. Kāds ir Latvijas Bankas skatījums? Vai principā mēs varam teikt, ka šī biznesa cikla ietveros tas augstākais punkts jau ir pagājis, un tas ir bijis pagājušā gada trešais ceturksnis, vai tomēr gaidāms, kas ir sagaidāms tālāk? Es teiktu tā, ka jā, pagājušais gads bija tiešām ļoti veiksmīgs, un tas ceturtais ceturksnis drusku vajag rezultāti. Es domāju, ka tas galvenokārt ir saistīti ar tiem nelabvēlīgiem laika apstākļiem. Un ja mēs runājam par šo gadu, tad noteikti mēs sagaidām, ka šogad izaugsme būs tikpat strauja. Tikpat es domāju, ka visas tas tendences pozitīvas, kas iezīmēs pagājušajā gadā, turpinās arī šogad. Ja? Un tad, ja pagājušajā gadā mēs redzējām, ka tas vidējais pieaugums bija 4,5%, tad šogad tie varbūt būs 4%, kas manuprāt, nu, tā atšķirība nav tik liela. Ja? Jo tomēr tas lielais rāmis, ja, ko mēs redzam arī pasaules ekonomikai, Eirozona, nu tas tas vēl joprojām ir pozitīvs, ja mēs skatāmies uz visiem sentimenta radītājiem. Un man šķiet, tas ļoti tāds labs moments, ja, kā es jau minēju, ka tā attīstība arī pasaulē un arī Latvijā, kā nav koncentrēt kaut kādu vienu konkrētu reģionu vai kaut kādu vienu konkrētu sektoru. Un tas tomēr norada uz to, kā arī tā izaugsme, nu, protams, viņa neapstās viena momenta. Bet, nu, mēs runājam par gadu diviem, ja, un kas būs pēc tam, tas mums šķiet jau ir tāds liels jautājums. Pirms es lūdzu kolēģiem rezumēt, vai ir vēl kādi jautājumi? Jā. Lūdzu, Hermaņa kungs. Labdien. Jānis Hermaņs, darbdevēja konfederācija. Ja, var sakot, ir zināms tas, ka kreditēšanas auditorija viņa ļoti plaša un daudzveidīga. No vienas puses ir mājasēmniecības, no otras puses ir uzņēmumi, un vēl uzņēmums var atkal dalīt vairākās daļās. Teiksim, ir tāda, kas strādā uz iekšējo patēriņu un varbūt kaut kādā mērā veicina importu, un ir uzņēmumi, kas strādā uz eksportu, pa ko mēs arī nu, iepriekš tika pieminēts. Un ņemot vērā to, ka nu, eksports tomēr tā komponenta, uz kā rēķina mēs vēlamies nodrošināt ilgtspējīgu ekonomikas attīstību, vai nebūtu vērts papētīt sīkāk un ieviest kaut kādu apakšu indeksu, kas fokusējas tieši uz eksportējušām nozarēm. Paldies. Paldies par jautājumu priekšlikumu. Kārli. Droši vien ir vērts apsvērt, bet nu, salīdzinot, teiksim, ar Skandināviem, es jums varu apliecināt, nu, kad nu, mēs mēģinām eksportējošos uzņēmumus, ja var tā teikt, pozitīvi diskriminēt. Ir tā situācija tāda, kad ja jūs salīdzināt vienā nozarē eksportējošu uzņēmumu Latvijā ar eksportējošu uzņēmumu Zviedrijā, Zviedru uzņēmumam būs lielāks pašu kapitāls un būs tā finanšu muskulis lielāks uzkrāts. Bet tas nenozīmē, ka mēs Latvijā tāpēc nedosim kredītu. Mēs to ņemam vērā, mēs ar to rēķinamies un, teiksim, nu, no banku viedokļa ir, man liekas, tāds pozitīvs un atbalstošs skats uz eksporta sektoru. Kā to mērīt indeksā un skatīties, es nezinu, var padomāt, bet saturiskais tur apakšā ir, to es jums varu apliecināt. Santa, papildus. Ja. Man liekas, tāds aspekts, ka mēs no Komercbanka asociācijas puses caur digitālās transformācijas komitejas esam skatījušies, ka mums ir salīdzinoši arī ar Eiropas vidējo ļoti zems rādītājs uzņēmumiem, kas pārdod vai ir veikuši jebkādas darījumus internetā. Ja, tātad šajā digitālajā vidē. Un, nu, es redzu, tas tāds arī būtībā nākotnes sadarbības moments mums ar gan ar LTRK, gan LDDK ietveros, gan ar Likta meklēt šīs iespējas rādīt, skaidrot, palīdzēt izprast šīs iespējas. Jo ir pilnīgi skaidrs, kur globāli pētot un redzot šos procesus, saucamais vidējais izaugsmes rādītājs vai CAGR dažādos sektoros ir viennozīmīgi norāda, ka viss, kas ir digitālā vidē, viss ar datu pakalpojumu saistītiem jātājiem, šī izaugsme ir milzīga, un tas ir tas, kur mums arī būtu jāspēj būt klāt. Tā kā noteikti ņemsim šo remarku un domāsim tālāk. Es tad lūgtu kolēģiem rezumēt un būtībā mēģināt ar atskatu uz gan visiem jautājumiem, gan diskusiju, iedot šos būtiskākos soļus, par kuriem mums visiem kopā gan
gan uzņēmējiem, gan banku sektoram, gan valsts pusē, gan publiskai pārvaldē, bet arī būtiski lēmumu pieņēmējiem Saeimā būtu jādomā, lai mēs šo izaugsmi veicinātu un arī šīs investīcijas veicinātu. Un kreditēšana jau būtībā kā tāds atbalstošs instruments šo ideju īstenošanai. Šķiet ļoti pareizi atzīmēts, ka mums jārunā tomēr plašaka konteksta, jo, kā mēs jau visi secinājam, nu, problēma nav kreditēšana, ja vairāk mēs runājam par tiem nākotnes riskiem un izaicinājumiem. Un kad mēs arī skatāmies, kāpēc tie potenciālie aizņemēji tomēr negrib to finansējumu piesaistīt, tad viennozīmīgi tā, kā tā pieeja finansējuma ir ierobežota, tas nav galvenais iemesls. Un tie iemesli, ko viņi nosauca, tie pārsvarā ir tāpatē no ekonomika, nepietiekama struktūrālas reformas, nestabila tiesiska vide, un līdz ar to te mēs runājam ne tikai par kreditēšanu, ja mēs runājam par mūsu ekonomiku, par mūsu izaicinājumiem kopumā. Jā, protams, šodien mēs varam būt apmierināti ar 4,5 vai kādu izaugsmi, bet visu laiku jāskatās tiešām ir līdz apvārstīm vai tālākais apvārstu. Atceramies to, ka arī šobrīd ekonomikas izaugsmi viņi sastāv tā kā no diviem lieliem aspektiem. Tajā vienā pusē ir tas, ko mēs jau runājām, eksportējuši uzņēmumi, kas vēl, kas īstenībā ir ilgtspējīgi. Otra daļa ir mākslīgā nauda. Dāvinātā nauda, tā ir saucamā Eiropas fondu nauda. Un mēs, piemēram, pastāmies tādu sektoru kā būvniecība, viņš stagnēja, tagad ieplūdu šie te mākslīgie līdzekļi, uzreiz ir izaugsmi 25%. Līdz ar to šī sadaļa pa lielam ir tāda pati savā ziņā, kā bija pirmsburbuļu laika. Jā. Un atkal un atkal mums ir jādomā visi instrumenti, kā galu beigās, mēs jau 25 gadus esam brīvi neatkarību valsts. Man godīgi sakot, kā pilsonim ir tā, nu, nav patīkams sajūta, ka mums laik tur jāiet kādam tur prasīt kaut kas. Nu, galu beigās, vienā dienā, nu, pasaulē ir tik daudz brīvas tirgus naudas, un tā nauda ir daudz efektīvāka. Ja tā nauda spiež uz būt daudz produktīvākiem un iedzīgākiem bieži vien. Un arī, godīgi sakot, man kā uzņēmējam, nu, bieži vien šīs te naudas, kuras tiek tā kā dāvinātas, kurām ir tikai jāpakārto papīri, degradē arī paši tā uzņēmēja apziņa. Nu, jo uzņēmējs ir domāts kaut ko radīt tādu, kas ir domāts tirgumu cilvēkiem, nevis sakārtot papīrus, lai kaut ko apgūtu. Ja? Tā kā tas kopsaukot ir stāsts tieši par to struktūras reformām, kad mums ir nevajag pašapmierināt, nu, būt pašapmierinātiem, ka šobrīd nu, atgādināšu, kad pat ar kaimiņiem mēs atpaliekam. Tā kā ir labs pamats, ir laba viela pārdomām, bet ir ļoti daudz darba pilnīgi visiem. Nu jā, neskatoties to, ka ir tie izaicinājumi, gan šis te šobrīd Eiropas fondu līdzekļu, nu, šie te gadi, kur ieplūdīs, ja tuvākie, un kas, jautājums, kas notiks pēc tam, tomēr es gribētu palikt pie tā pozitīvā, kas ir šodien. Ja? Ja mēs dzīvojam šodienā, tad šodien mūsu ārējā vide ir daudz labāka, un mēs skatāmies, ka viņa būs labāka, lai investētu, lai noķertu to momentu, kā saka, aiz astis, kad eksporta tirgi, pasaules ekonomika aug un pasaules tirzniecība arī uzrāda lielākos, augstākos rādītājus. Nu, šī ir iespēja. Ja? Šī ir iespēja un uzņēmējiem izmantot šo iespēju. Tieši varbūt tās, ja kāds domā, vai ir īstais brīdis, tad tiešām šobrīd ir tas īstais brīdis, ja, kad ir jāinvestē. Protams, es nenoliedzami var teikt, ka ir savi izaicinājumi. Ja, tāpat tās tas pats darba spēka, tirgus un viss, kur kopā ir jāstrādā, lai mēs atsauktu mājās tos, kas ir aizbraukuši, jo šobrīd mums viņi ir vajadzīgi tie cilvēki šeit. Ja, bet tā kā kopumā es gribētu teikt, ka šis ir īstais pozitīvais moments, lai spērtu to solus priekšu. Dažas tēzes, nu viena, man liekas, esam lielāki optimisti noteikti, jo no bijušām padomju savienības valstīm, trīs Baltijas valsts, tā skaitā Latvija, ir ekonomiski pārliecinoši visveiksmīgākās. Un nav runa par koproduktu uz cilvēku, ir runa par cilvēku sagaidāmo dzīves ilgumu, mirstības bērnu rādītājiem un tā tālāk un tā prām. Tā kā, nu, esam bišķiņ lielāki optimisti, droši vien tā ir viena lieta. Otra lieta ir, nu, nerunājam triviāli par tiem kreditēšanas jautājumiem, tas tiešām ir tā kā, nu, deja divatā, kur abām pusēm ir jābūt gan
spējai, gan vēlmei dejot. Tikko viens no aspektiem izkrīt no četriem aspektiem, uzreiz īsti tā deja nesanāks. Nu, tad tas valsts elements ir tā kā nodrošināt, lai tas deju plats ir labs, un ja tur kāds sakaujās un kāds ir tā kā, nu, kaut kādu pārkāpumu izdara, tad tā kā tomēr viņš tiek bišķiņ pabīdīts malā, un tad tā sabiedrība arī ar to attīstīsies. Un, nu, pēdējais, ja jūs kādreiz braucat, nezinu, tur uz Austriju, Nīderlandi vai Šveici un skatāties, cik kolosāli pārtikusi sabiedrība, tad tā ir pārtikusi sabiedrība, tāpēc, ka viņi ir ļoti veiksmīgi izvairījušies no krīzēm. Nevis, ka tur ir kaut kāds maģisks risinājums, kā tur augt pa 5-6% gadā. Un tas ir darbojās gan uzņēmuma līmenī, ja jūs esat labi gatavi krīzē, tad jums uzņēmums tur būs tā kā daudz tur vācu kompānijas 100 gadu un 150 gadu vecas, gan tas darbojās, kā Hemingvejs rakstīja arī personas līmenī, personiskā līmenī, lai nav tas personiskais bankrots, gan arī sabiedrības līmenī. Un tāpēc ar tiem kredītiem arī jābūt tādiem diezgan nu, rezervētiem, nav tā jo vairāk, jo labāk, un tā, jo tas tomēr nu, vienmēr ir kā zāles. Dava pareizajā apmērā ir laba, bet atkal jāatcerās, ka vienmēr jārēķinās ar kaut kādu krīzi kaut kādā brīdī. Paldies. Mans uzdevums, protams, ir noslēgt šo diskusiju ieplānotajā laikā 12.30, lai mēs spējam arī izmantot šo vienreizējo iespēju virknei speciālistu šeit visiem kopā esot turpināt diskusiju neformāli. No savas puses pateikšu milzīgi paldies kolēģiem Komercbanka asociācijai, gan kreditēšanas komitejas līdzpriekšsēdētājiem, gan ekonomistu komitejas līdzpriekšsēdētājiem, kuri arī daži šeit ir, kur ir Mārtiņš Kazāks, Mārtiņš Āboliņš un Dainis Gašpuitis, un kur arī palīdzēja šī indeksa izstrādē un komunikāciju komitejas līdzpriekšsēdētājiem, Agnesei no Svedbankas un Mārim Plumem no Svedbankas, kur arī palīdzēja ar idejām šāda pasākuma veidošanai. Un milzīgs paldies visiem panelistiem, ar to arī noslēdzam. Paldies liels!